Re! Viss ēters ir te! Pirmā saskara ar antīku mociklu man bija 11 gadu vecumā, kad man uz Royal Enfield mociklu uzsēdināja, lai vestu uz ķegumu nakšņorus mest. Un tas pukšķis, skaists mociklu skaistums Royal Enfield, karaliskā Enfield, ja, tas hroms un viss, tas atstāja tādu dziļu iespaidu. Tieši tā, toreiz vēl esot bērnam un to neapzinoties, aizsākusies Jura Rambas mīlestība pret seniem motocikliem. Nu jau pusgadsimt viņš restaurē un kolekcionē senos spēkratus. Lielāko daļu restaurācijas darbu viņš paveic ar savām rokām. Šis motocikls ir Latvijas lepnums numur viens, jo viņš ir izgatavots motorizācijas ēras pašā sākumā Rīgā Aleksandra Leitnera velospēda manufaktūrā. Un tas nav mopēts, lai gan viņam ir pedāļi. Tas ir vecākais, kas ir Latvijā ražots, Baltijā ražots, izgatavots Baltijā, kas toreiz bija cariskās Krievijas perifērija. Motocikls ražots 1903. Gadā, šobrīd viņa kolekcijā ir vairāk kā 25 motocikli. Pie Jura tie nonākuši pa visdažādākajiem ceļiem. Motocikli tika iegūti laikā, kad viņus meta pakaļ. Kad pionieri nodeva lūžņos, ja, kad viņiem nebija nekāda vērtība, vai nu, dārgākais varbūt ir mēneša alga. Motocikli ir kādreiz tikuši mainīti pret suņu būdu, pret diviem pustopiem, pret grāmatu. Ir atrasti baznīcā iemūrētais sienas, ir nocelt no 7. Stāva balkona. Ir motocikli, kurus Juris restaurēja jau 40 gadus, vēl nav pabeigti. Restaurācija tā ir maģija, zinātne, māksla. Es esmu viens no retajiem trakajiem, kas pats krāso savus motociklus. Es nedodu nevienam citam. Es krāsoju ar karstām emaljām vai ar poliuretānu, ja nevar krāsu atrast. Es pats smilšoju, man ir paštaisīts iekārts. Jau padomju laikos viņš par motociklu restaurāciju un vēsturi sazinājies ar kolēģiem ārpus Padomju Savienības, kas toreiz nemaz nebija tik viegls uzdevums un dalījies savā zināšanās, kā pareizāk restaurēt. Studēju angļu valodu, lasīju ļoti daudz grāmatas, sarakstījos no 76. Gadā ar Angliju. Tas pirmās 20 vēstules nezinu, pazuda, bet tomēr es pa politiku nerakstīju, rakstīju par to, kas man interesē un ko Latvijā es atradus, un tā es 78. Gadā kļuvu par Lielbritānijas antīko motociklu klubu biedru. Juris Ramba nu pat kā iegūst Starptautiskās vēsturisko spēkratu federācijas kultūras balvu kategorijā pētniecības darbs par izstādi aizmirsties senie motocikli. Tā pērnā gada rudenī bija skatā Mogras vēstures un mākslas muzejā. Man tas ir mana mūža ieguldījuma vai veikuma novērtējums starptautiskā līmenī. Tas ir stāsts par to, kā kaut ko dot, nevis tikai ņemt. Ja? Un, nu, es jūtos beidzot novērtēts. Juris atzīst, ka motocikli ir viņa dzīvesveids un reliģija, un neskatoties uz ievērojamo gadu skaitu, viņš nedomā apstāties pie sasniegtā. Prāts nenoveco, un motocikls palīdz nenovecot. Tāpēc es vēl arvien cenšos aktīvi darboties un skaļu plānus piedalīties seno spēkratu rallijos. Ir, protams, vēlme vēl kādu duci motociklus restaurēt. Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.